visus viņus vinnēšu. Es tev gribēju darbiņu dabūt. Tev ir kaut kas jādara, tu esi ar to nodarbojies. Jābēg prom. Viņš neteiks. Tas šitā te rotē. Četriem punktiem visi zaudē. Tenisistus var saprast tikai tenisisti. Esiet sveicināti VF Rīga podcasta klausītāji, skatītāji. Šodien raidījumu vadītāji Rudolfs Kugrants. Čau! Jā, Rudolfs Lauriņš. Un ciemos pie mums šodien. Ar basketbolu kaut kādā veidā saistīts cilvēks. Domās noskaidros. Jā, bet... Ļoti minimāli, ar pāris metienas trapīt iekšā. Bet... Tas jau mums ir bijuši, es domāju, viesas, kas nevar to izdarīt. Tagad sanāk tenisa savienības... Tenisa savienības prezidents. Saucat, kā gribat. Vadītājs, es nezinu. Izbijas vai esošu tenisis, Ernests Glūbs. Sveiks, Ernests. Prieks, ka esi šeit, jā. Paldies, uzreiz. Es vēl arī uzreiz jautāt, vēl joprojām spēlē profesionālu tenisu? Nu, man bija pēdējais mačs izlasē arēnā Rīga. Es tā kā oficiāli neesmu tā kā paziņojis, ka es beigšu. Bet nu, man ar tiem oficiālajiem paziņojumiem tā es pret viņiem tā atturīgi izturos. Tā kā, nu, principā, it kā esmu beidzis, bet nu, varbūt vēl nopsakošu. Sagribēsies man raketu paņemt rokā, pagaidām vēl negribas. Man liekas, ka man vispār kopumā sportā labāk patīk tie sportisti bez oficiāliem paziņojumiem, jo man liekas, ka pēc tam tik tīzlis sanāk ir tik daudz sportos tie, kas trīsreiz oficiāli beidz, atgriežās, atkal beidz, tad atkal. Man liekas, ka vienkārši, nu... Man tas liekas jocīgs, piemēram, redzēja Murejs, viņš uztaisīja tur lielu atvadu, jā, kaut kā tur runu, un US Openam tas, man liekas, bija kaut kā 4 gadu atpakaļ, un tāpēc pāris mēnešiem atgriezās. Jā, nu mums tagad hokejā, mums ir Daugaviņš, kurš pateica, kad beidz izlasē spēlēt pēc olimpiskajām, tagad atkal spēlēs. Nu jā, spēlēs. Bet iedomājies, tu visu dzīvi, tu esi ar to nodarbojies, tā ir tava profesija, nu principā, nu jā, visu dzīvi, bet no tā tāpēc, es klausies, tas ir interviju ar Žanu Pēneru, Latvijas izlases nu jau bijušo basketbolus, bet viņš tāpēc pateica, viņam vēl ir 32 gadi, viņš teica, es nu tā kā jau daru citas lietas. Viņš teica, nu man ir 32 gadi, tagad zin kā cilvēks spēlē, nu moški man 35 gados sagribās, tāpēc viņš teica, kamēr viņš vēl tas vecums ir tāds, kad nezinu, LBL varat, viņš neteiks, kad viss es nekad vairs nespēlēšu basketbolu. Nu. Tie ir grūti lēmumi, tie nav viegli lēmumi. Es domāju, tas ir katram individuāli, ja man tas bija tiešām grūts lēmums. Nu tā iet jau finiša taisnē, bet man kaut kā tas sakrita viss ar to federācijas, to kongresu, tam vēlēšanām. Tā kā es uzreiz tā kā iemetos iekšā jaunāk kaut kādā lietā, ja, tad man tas tā kā vieglāk. Nu, tā vieglāk jāpagāja, bet tas nav viegls lēmums. Par to jauno vietu, Tenisa savienības prezidenta amatu, tā varbūt tās īsumā, kāda ir tā situācija šobrīd, Latvijas tenisā, jo, ja mēs paņemam kaut kādus gadus, nu, es nezinu, 10 atpakaļ, tad mēs jau bijām tenisa lielvalsts, mums ir Ernests Glūbs, mums ir Anastasija Sevastova, Aļona Stapenko, nu, tā var likties maza valsts, trīs top līmeņa spēlētāji, it kā jau viss kārtībā. Vai tā bija tāda anomālija, tavuprāt, vai arī ar sistēmu viss ir kārtībā? Tas nav rādītājs, ja tev ir pāris top līmeņa spēlētāji. Manuprāt, tas nav rādītājs. Nu, piemēram, paņemsim Krieviju kā piemēru, ja viņiem ir nenormāli daudz top spēlētāji, ja, bet nu, tā sistēma iekšēnā, ja tur ir, nu, es atvainojos, bet nu, viņi ir bēdīgi, ja tā kā, nu, arī kur tenisis tu parunāsi, ja, no turienes, ja tur nekad nav bijusi nekāda palīdzība, tur principā galvenais, tā kā, mērķis visiem bija kaut kādā veidā atrast kaut kā pie pirmās izdevības braukt uz ārzemēm, ja, un trenēties tur. Mums te līdzīgi bija. Mans gadījums noteikti ir anomāli. Es domāju, ka katrs, gan mans, gan Aļonas, gan Anastasijas, viņi visi bija tādi, nu, laimes, tā kā kaut kāda sakritība, ja, tā kā, nu, kaut kāds talents, kaut kāds, nu, bet tas nebija nopelns kaut kādai sistemātiskai kaut kādam darbam. Piramīdā kaut kādā kāda tur? Nu, pilnīgi nemaz. Jā, nu, man vispār, nu, mēs tur, man vecāki taustījās tumsā, ja, tur tikko vispār, tur burtiski man mamma iemācījās internetā, tur kaut ko meklēt, ja atrada akadēmiju Vācijā, ja, kāpēc viņi atrada akadēmiju Vācijā, tāpēc, ka man tēvam tur bija kaut kāds biznesa tur kaut kāds sakar, kur viņš īrēja kaut kādu dzīvokli, ja, un nu pilnīgi sakritība, ja nebija kaut kā tāda sistemātiska, tā kā kaut kāda piegājiena, kā pieņemsim, nu Itālijā, tur Austrijā, Vācijā, Amerikā, ka tu zini to, ka ja tu būsi šī tā sistēmā, ja tu tev ir, nu, diezgan liela varbūtība, ja tu daudz maz visu normāli darīsi, ja ka tu kaut kādā līmenī spēlēsi. Tas gala rezultāts nav skaidrs, ja, bet nu kaut kādā vismaz līmenī tas šeit, ja tu būsi šeit mūsu sistēmā, ja tu tev, nu, tev ir kaut kas jādara, tev ir kaut kur jābēg prom, ja. Ir plāns izveidot tādu sistēmu Latvijā? Nu, tāpēc arī es iesaistījos.
Tāpēc, nu, ka kaut kāda pieredze iekrājas, konteksts iekrājas ar pasaules, manuprāt, labākajiem treneriem. Sadarbībā ar viņiem es gribu aicināt treneris uz Latviju, es gribu aicināt viņus uz pastāvīgu dzīvi uz Latviju, mm-hmm. tur, nu, un tādā veidā attīstīt, jo tā ir bāze visam. Ja? Tas tieši tā kā apmācīt treneris, ja, lai pacelt viņu vidējo līmeni, un tādā veidā, ja tu, pieņemsim, būs tur viens vai divi augstāk līmeņa treneri, tad varbūt pēc 5-10 gadiem, ja tev būs vēl tur 5-7, ja, un tad, un tādā veidā, ja tev varbūt pēc 15-20 gadiem, tev būs jau, teiksim, kaut kāda tā kritiskā masa uz mūsu iedzīvotāju skaitu, es nezinu, tur 20, tur pietiekam labu līmeņa treneri, ja, un tad mēs varam sagaidīt kaut kāds rezultāts. Līdz tam tas būs, nu, tāda vecāku iniciatīvu, sponsoru iniciatīvu, kaut kāda, nu, tur, kaut kāda tur, jā. Es tieši arī gribēju prasīt, kā radās tajā laikā, kad tu spēlēji, es esmu mazliet jaunāks par tevi, bet ideja par tenisu, nu, tā kā tevi studīt tenisā, jo es tā no savas bērnības atceros, nu, jā, tur basketbols, futbols, hokejs, visur var trenēties. Nu, no tenisa vienīgais es atceros, ka Latvijā man tur Āgens kalnā, tur pretī manai skolē ir tad vecs tenisa korta bija. Nu, es tā kā vispār neatceros, nu, kā radās tā ideja, kad tu sūtīt tenisā? Tā ideja radās vispār vecmāmai manai. Manai vecmāmai no Ūdu Pūcīšu puses, viņa sievai, manas māmas mamai. Viņa vēl padomju laikos ļoti iemīlēja tenisu. Okay. Tajos laikos uz lielu brauca no padomju savienības labākie tenisisti. Viņa šausmīgi iemīlēja to sportu, pat nepārāk spēlēja, bet nu, viņa ļoti patika. Un mēs viņu gājām, viņai bija dzīvoklis Imantā, tad mēs gājām, tur bija tāda sieniņa, tur Zolitūdē viena sieni, un tad mēs viņu tur gājām, spēlējām, un tad es ņēmu mīkstās bumbas, mazās raketes, un man bija tāds rituāls pie viņas, es pie viņas pavadīju katru nedēļas nogalu, no nu, piekdienas, sestdienas, jā, līdz svētdienas vakaram. Un man bija tāds rituāls, man bija pa televizoru spēlējušas Cartoon Network, tā es mācījos angļu valodu, man bija mīkstā raketa, ka es spēlēju, ja, tad man bija obligāti kā bonus nedēļas noglē, man bija Nutellas burciņa, no kuras es varēju paēst, un tad man bija zaldātiņa, un tad es tāda rotēju, ja, taču tiem četriem punktiem, ja, tad es tādā veidā iemācījos angliski runāt, ja, daudz maz kaut ko tenis. Jā. Un tad vecmam bija tā inicitātora, un tad sanāca tā, ka tēvam bija viņa bērnības draugs paziņa, tāds Valdis Ginters, tas bija mans pirmais treners, pie viņas aizgāja trenēties, un arī kaut kādā veidā vecāki saprata to, ka varbūt man īstā vieta ir individuālajā sporta veidā, nevis komandu, kaut gan tagad atskatoties atpakaļ, es tā kā neredzu tādas beigās iezīmes, ka es nevarētu būt komandas spēlētājs, bet nu, tolaik viņi tā kā tā sajūta. Un arī tā pieredze, kas bija man tēvam basītī, man opim basītī, ja, viņi tā kā, tagad es izgāju to garo ceļu vienā sporta veidā, tad tu redzi visas tās gan labās lietas, gan arī redzi tos visus mīnus, un tad tu tā kā gribi savam bērnam visdrīzākais kaut ko citu nedaudz. Tas pats kā es, piemēram, tad izgāju to tenisa ceļu, ja, nu, tā kā es viennozīmīgi gribu pieņemsim, lai man dēls un meita, ja, lai viņi nu, attīstās vairākos sporta veidos, lai viņi paši tā kā, nu, pieņem lēmumu, kurā sporta veidā, jo nu, tu redzi tos mīnusus tādī, savā sporta veidā. Ļoti interesanti. Jā, jo es gribēju, ja mēs pieskārāmies vecākiem, es gribēju parunāt par nu, no tēva puses, par tēvu un vecstāvu ietekmi, jo uztaisīšu nelielu monologu, tad tēvs. Ainārs Gulbis ir biznesmenis, SVH dibinājis un bijis tuvu SVH brocēni. Izlabo mani, ja es kļūdos. Un es pats spēlēju arī basketbolu. Un, protams, vectēvs, jā, Latvijas basketbola leģenda Alvils Gulbis bijis 3.-4. Pozīcijas spēlētājs, tāds uzbrūkošais aizsargs. Un no 5. gada līdz 4. viņš ir ASK spēlējis. Nu, tajā laikā ASK ziedu laiki, protams, 3 reizes PSRS čempionu titulu izcīnījis un 3 reizes Eiropu vinējis un bijis PSRS izlasē. Laikabiedri saka, ka bijis ļoti efektīvi un ātri caurgājieni bijuši viņam un baigais čujis ir bijis uz bumbu pārķeršanu. Un jā, tad viņš pēc ASK pārgāja uz Vefiņu. VF Rīga meistara komanda un 6. Gadā palīdzējis izcīnīt 3. Vietu VF-am PSRS čempionātā un pēc spēlētāja karjeras beigām viņš ir 5 gadus trenējis VF-iņu.
Vienā no ļoti retajām jūsu vecām intervijām, tavu vecām intervijām uz to atļaušos. Jā, mēs jau sarunājām uz to, tā kā jā, pirms jau efīri. Ar tevi mēs galvenais nesarunājām. Ar tevi mēs sarunājām varbūt uz to. Okay. Jā, paldies. Un viņš pats pa basketbolu teica, jā, kas tajā spēlē tik īpaši to gan nevar pateikt, mīlestību jau ar vārdiem nevar aprakstīt. Kādas ir tavas attiecības ar basketbolu? Un tu jau, tā kā atbildēji uz manu otro jautājumu, ko es tev gribēju prasīt. Vai tu kādreiz esi bijis Izraels priekšā, basīts vai tenis? Jā, Izraels priekšā īsti nekad nebija, tāpēc, ka man uzreiz padevās tenis. Un es sapratu to, ka es kaut kā baigi agri sapratu, ka principā es varu spēlēt diezgan labā līmenī. Es nezinu, tas kaut kā zemapziņā notika vai kā, bet sasaros tur tie pirmie vēl Latvijas turnīri, sasaros, mēs tie Kronvalda būvā arī tur spēlējām. Un man kaut kā tāda pilnīga pārliecība, jā, ka es noteikti visus viņus vinnēšu, kaut gan es viņiem visiem tur pakāstu vienkārši pa nulēm, ja tos pirmos mačus, bet kaut kā tāda pārliecība bija. Kad ar laiku varēsim? Nu, kaut kāda, neskapēc, tāda pārliecība bija. Tāpēc tāda izvēles priekšā es nebija. Man vienmēr patika spēlēt futbolu un basīt brīvajā laikā, bet kopumā tā kā tenis viņš tev attīsta. Es tā kā negribu baigi reklamēt tenisi, bet nu, tā sanāk, ja, bet tenis patiešām viņš tev attīst ļoti daudzpusīgi, ja viņš tev tā fiziskā sagatavotība, tev viss ķermenis ir ļoti paliek koordinētāks, ja tas ir, nu, un tas nav tik bīstams sporta veids kā futbols vai basīs, tomēr kontakti, ja tenisā tev tās traumas ir nu, savādākas, viņas ir mazākas, ja, bet viņš tev ļoti labi attīst. Izvēles priekšā es nebiju, runājot par vectēvu, es atļāvos paņemt līdzi. Tas bija viens man tāds iedvesmas brīdis, kad, man liekas, man palika kaut kāds 16 gadu. Man vectēvs speciāli atbrauc pie manis uz Jūrmalu un iedeva man tādu mazu talismanu. Es biju medaļu, celta medaļu čempions, PSRS čempions, 58. Gadu tieši. Wow. Es, kur te viņu uzvārs ir, jā. Viņš man iedeva un es no tā brīža, kā man nav... Viņiem pat sporta medaļas bija tādas militāris. Jā, nu, tāds, jā. Oh, wow. Nu jā, un šitas tas tā kā man talismans, yes. kur es vienmēr braukāju kopā, viņš vienmēr man ir visu ceļā. Turnī, nu visur, jā. Jā, nu man ir tāda daža, tāda mani, kā lai to pasaka, spēka priekšmeti. Kaut kā varbūt tās nofučēsim, varbūt tās mēģināsim iemontēt šajā podcastā. Nu to izdomāsim, bet lai arī skatītāji redz, jo šis ir ļoti interesanti. Jā, un man ar vestāvu bija ļoti interesants attiecības, tāpēc, ka... Es viņu vienmēr uztvēru kā tādu ļoti viedu, ļoti pieredzējušu, mierīgu, pašpietiekamu cilvēku, kurš nekad neuzbāzās ar kādiem liekiem padomiem. Mm-hmm. Un man liekas, ka tas nāk ar tādu viedumu un dzīves gudrību. Ja ka tu pats esi izgājis kaut kādu ceļu, tīpaši profesionālā sportā, tu saproti to, ka nevienmēr dot padoms ir pareizi. Tīpaši cilvēkam, kurš tur sitās cauri, ja kaut kā iet savu ceļu, ja? Un tu, nu, nevienmēr dot padomus ir labi, tīpaši pa daudz, jo tu var vēl vairāk viņam saprotrot galvu. Man tā attiecība dinamika bija ļoti interesanta, tāpēc, ka man bija vienmēr ļoti labas attiecības, un tu uz attiecības savu tēvu, un viņam attiecīgi ar manu opīti. Un vienmēr tā kā, man tēvs tā kā nodeva no opīša, nu, kaut kāds tur ziņas, ja, bet kaut kā, nu, izfiltrējot, tā kā, jo es ar tēvu biju ikdienā kopā, ja, nu, tā kā, lai tas tā kā palīdz tur manai karjerai, nu, tā attiecība dinamika bija tāda interesanta tajā ziņā. Starp citu par tavu vecāvu, tad es nesen klausījos tagad Valdis ik pa brīdim taiskots vēstures lapas puses video, kur viņš, nu, tur atskatās uz Latvijas, tur vecais Rīgas Dinamo. Tā kā viņiem bija tieši par veco VF, es aizmirsu, kas no kaut kādiem tur tādiem vecākiem basketbolistiem, viņi abi nonāca pie secinājuma, ka lai cik izcils Alvils bija kā basketbols un viss, bet kāpēc viņš bija treneris tikai 5 sezonas, tad viņi tā kā saprata, ka viņam kaut kas pietrūka, lai būtu labs treneris ilgtermiņā, bet viņi tā kā nevarēja saprast, kas bija tas, kas viņam kā trenerim pietrūka, varbūt tas, ka viņam nepatīk tos daudz padomus dot. Un es nezinu, kā tev liekas, kāpēc viņš treneris bija tikai tā kā profesionālajā tajā VFA 5 gadus tikai, nevis tur ilgāk. Es nezinu, kāpēc viņš tur bija 5 gadus vai ne ilgāk, vai es nezinu, vai viņš bija labs treneris vai nē, to es nemācēšu komentēt, bet ja pastās viņa intervijas dažas no tām retajām intervijām, tad man liekas ir viena vai divas tikai pēdējos 30 gados. Jā, un tur viņš arī saka, viņš tiksim, tā ka viņš komentē kaut kādu mūsdienu basketbolu, ja? Viņš tā kā saka, nu, trenerim bieži vajag ļaut spēlētājiem spēlēt, tev vajag, tu var tā kā būt, nu, droši vien, ka ir vairāk tipi ar treneriem, kā teiksim, trenē, ja, bet
ir, teiksim, tādi, kas tur pasaka tā un tā, un tad nesoli pa labi pa kreisi, un ir tādi, kas tev dod kaut kādu brīvību, lai tu pats caur to savu procesu, caur to savu pieredzi atrod tos risinājumus, un tad, ja tu pats viņus esi atradis, tad tev viņi daudz dziļāk iesēdīsies, mm-hmm. tu viņus pats būs atradis, ja nevis, ka tev vienkārši tas paplācis atnes risinājumu, tu būsi, teiksim, tā kā tāds nu, nosacīt robots, kas vienkārši izpildi kaut kādas pavēles. Tad izklausās, ka viņš vienkārši bija treneris nepareizā laikā, jo tas izklausās pēc kaut kā tāda, ko tagad diezgan mēdz piekopt tā kā basketbolā. Nu, kad ir tāda brīvība, tā māksta, kad, bet tomēr, man liekas, tajos laikos, tajos padomju laikos bija, man liekas, ka treneriem vajag būt tā kā, tu dari tā, tā, nu, ka tur neļāv, man liekas, tiem spēlētājiem tā, ka mums, ka tas vienkārši nepareizā laikā trenē. Jā, bet Harijs Vitaliņš atkal izteicās iepriekšējā podcastā, vēl iepriekšējā podcastā, kad, nu, padomju savienībā jau nebija baigi attīstīt tā, tās visi tie taktiskie zīmējumi un tā tālāk. Ja, nu, viņiem pašiem likās, kad bija, ka Bet vēl paturpinot pa basīti, es skatījos vairākas ar intervijas, YouTube'ā ir visādi izgriezumi, un tu esi teicis, ka nu, tā, ir tāds sajūta, ka jūs spēlējat ar citiem tenisistiem, pick-up basītis ar mačiem un, un kaut kādas sodiņas arī tur 18 kārtas varat iemestīt kā. Nē, nu es spēlēju normāli, ja tā kā, nu es patiešām, ja man ieliks iekšā kaut kādā... Piemēram, krāstu mačā, tenisa savienība spēlē. Pus amatieri kaut kādā tādā spēlē, es noteikti nebūšu tas sliktāk. Es spēlēju normāli, man fiziskā sakata, viss ir okei. Okay. Bet vai tas trenējies pasī? Nē, nekād. Tas ir tādā abiski vienkārši nācis, tad vai tu esi spēlējis daudz vecākā? Ar tēvu kaut ko spēlēju, viņš man tur pamācīja ko tehniku, ja ar klases biedriem spēlēju, tā kā. Nē, nu, basīt es normāli spēlēju, futbolu spēlēju labāk. Basīt normāli. Bet vien reiz bija tāda interesanta, es pastāstīšu vienu stāstu, mēs bijām, man bija off-sezonas treniņi, mēs viņus taisījām Miami, Amerikā. Mēs vienmēr tur, tas vienīgais laiks, kad tenisistiem ir off-sezonas no novembra vidus līdz janvāra sākuma, tad tev jābrauc uz Ameriku, uz Austrāliju. Un mums sanāca tā, ka mēs bijām vienlaicīgi Miami kopā ar Kristapu Valteru. Mēs tā kā ar viņu nebijām tur super tur pazīstami vai kā, bet kaut kā mums tur kopēja pazīstas, mēs reizgājām uz kādām vakariņām, ja. Un kaut kā sanāca mums aizbraukt pie viņa, kur viņš dzīvo, un tur bija... Kristaps, jā, viņš, man liekas, pārvācās, bet Kristaps tur bija uz vienu off-sezonu arī. Un tur bija viens basīšu laukums, mēs vakar aizgājām tikai uzspēlēt basīt. Un, nu, man likās, ka es tā kā normāli spēlēju, nedaudz piezemēju. Un tur bija tā, ka tur bija kaut kā tur, nu, desmit tādu ritīgi lielie, tur visi tur, kas tur spēlēja. Nu, parka, jā. Un tad mēs atnākam, tur bija es. Vēl bija, mēs taisījām off-sezonu kopā vēl ar Kāra Lienieku. Viņš tur ir loka ģenerāls, ka mēs tur bijām kopā trenējāmies, tur bijām mēs. Kristaps bija, man liekas, vēl tur kāds bija. Tad mēs spēlējām to maču, un Kristaps apspēlēja pilnīgi visu pretinieku komandu, bet tur Džeks spēlēja, nu, trīs līmeņus augstāk par mani. Ja tā kā, un viņš vienkārši pilnīgi, visu izdarīt. Un tad tu saproti, ja tad es pirmo reizi sapratu, ja to milzīgo starpību, jo man likās tā kā, okay, varbūt, pieņemsim, basīti un futbolā tā starpība varbūt nav tik milzīga, jo tenisā viņi ir milzīgi. Tenis ir ļoti tehnisks sports, mm-hmm. ja tu, pieņemsim, netrenējies tur gadu vai tur divus, tu vispār bum nevarēs trāpīt. Tu negūs baudi no tās spēles futbolā, pieņemsim, tu tikai tā var gūt baudi, ja tu var uzspert, var izskriet, ja kaut kā, ja tev normāli, ja tev ir normāla fiziskā sagatavotība, ja tad tu daudz maz arī, nu, un tas ir arī attiecināms par to, mēs, piemēram, runājam, es prasīju padomu, viņš arī pieņems, tur bijis Kaspars Gorkšs tieši pa futbolu, ja kad viņš sāka trenēties futbolā, viņš sāka trenēties. Man liekas, tur 9 vai 10 vai 11 gadu vecumā, tā kā, un man liekas, ja tu tenisā sāks trenēties tik vēl, ja tu tev šansu vispār nav, nu tev jāsāk daudz agrāk, ja tu pēc tenisa ir daudz tehniskāks. Futbols jau un basīti jau arī ir līdzīgi. Nu, basīti ir daudz, kas ir fiziskiem, gan NBA, gan Eirolīgā spēlē čāļi, kurus 16 gados atrada, nu, vēl ir tāpēc, ka viņiem, visi, tāpēc, ka tur tās pozīcijas var jau atrast laikam. Bez apcīt par to līmeņa atšķirību, arī mums VF podcastā atkal, lai saprast, ka tas vēl ir dažādāk. Mums VF podcastā bija Žans Pēners pirms laika, un viņi vasarā spēlēja pick-up games tur ar Porziņu tā, un tad viņš paņēma savu draugu amatieru. Nu, viņiem pietrūk cilvēks, nu, labu amatieru. Tas amatieris teica, wow, jūs man esat kosmos, bet es skatījos, ko ar jums dara Kristaps Porziņas, un viņam viņš ir tā kā, nu, man jūs, tā kā tur ir vēl tajos nākamajos līmeņos, jā. Ja neskaidri Cartoon Network, tu ir bijuši kāda elka bērnībā, nu tā tenisa. Cartoon Network daudz elki. Kāds basketbolists, kāds tenisists, kāds, nezinu, literatūrā varbūt kāds
Tu zini, es droši vien kaut kā izbraucis, es esmu bez tādiem, tādiem konkrētiem melkiem. Nu, skaidrs, ka es skatījos tur tenisa mačus, es skaidrs, ka man tur, tur daži tenisisti patīk. Man patīk Gasī, man patīk Safins, bet nebija kaut kā tāda, baigo tāda viena elka, ja vai no basta. Ne, nebija tā, kaut kā es tā izbraucu tā. Es biju minējis, ka tev būs bijis Janiks Noā, tas, tas regēja tenisis. Nu, viņš bija, nu, viņš tā, tāds... Viņam dēls spēlē. Pa NBA spēlē, jā. Čikāgā spēlē, bet tā, kur viņš... Tagad viņš ir, viņš pēc New Yorks līguma, viņš dabūja milzīgo līgumu, viņa atlaida, ka viņam 4 gadus vēl maksā kompensāciju. Viņš tagad, es viņam sākoju Instagramā, viņš dzīvo kaut kur džungļos ar ģimeni, laimīgs, baudz dzīvi, brauc. Viņš ir baudz dzīvi. Ja mēs atpakaļ pie tenisa, tagad aizvirzīšu šo sarunu, minēju par to uzsākšanu trenēties, tad es izlasīju internetā, jā, ka tu esot 15 gados uzsācis profesionāļu gaitas. Cik gados? 15. Netic internetam. Jā? Nu, kas apstāda, kurā brīdī viņi atskaita profesionāli. No, profesionāli gaidīšana no pirmā turnīra, jā. Wikipēdijā jā, bija rakstīts, ka Ernests esot ļoti negribējis junioru turnīros piedalīties, vienaudžiem spēlēt un uzsācis profesionāļu gaitas jau 15 gadu vecumā. Un tad mans bija jautājums, tāds jau viņi izgājas, bet mans jautājums bija, mans jautājums bija kur tāda drosma? Bet mamma ir tāds jautājums, kur tāda drosme, jo nu basītī 15 gados uzstāja profesionāli gaitas, var tikai, nezinu, Porziņas vai Bembaņāma. Nu, nu prodigi kaut kāds nu, jā. Nākamais. Vai tenisātāji pierast praksi jau 15 gados, visi jau dragā uz, nezinu, ITF-ā laikam sāks visu spēlēt. Man bija savādāk, tāpēc, ka es, to, ko es minēju, ka es aizbraucu uz Vācijas uz akadēmiju, tur man paveicās, vienkārši apsāka sakritība, man paveicās, ka es tiku pie viena trenera, Nikī Piliču. Kurš ir, nu, pilnīgi totāli tenisa leģenda, ja viņš tur pats, man liekas, bija tur trešais pasaulē, ja. Viņš vienīgais, man liekas, treneris pasaulē, kurš ar divām izlasēm ir uzvarējis Davis Cup, viņš ar Vāciju ir uzvarējis un ar Serbiju, ar Vāciju, man liekas, 3 vai 4 reizes ar Serbiju uzvarēja. Oi, atvainojos, ar Horvātiju. Ar Horvātiju uzvarēja. Jā, Serbijā viņš bija kā konsultants, arī tur palīdzēja. Bet man paveicās, ka es biju pie viņa, un viņam tā uztvere bija ļoti vienkārša, kas ļoti atšķirās, pieņemsim, no tā, ko es tagad saskatu šeit, Latvijā pie mums, bet arī ne tikai Latvijā, bet ļoti daudziem treneriem ir tās uzskats, ka ir nenormāli jākoncentrējas uz kādiem bērnu jauniešu turnīriem. Spēlē bērnu jauniešu turnīrus priekam, ja, tā kā cel savu kvalifikāciju, aizbrauc tur, patusējies, pakomentisē, pasocializējies, ja, tā kā, nu, bet spēlē priekam, vienkārši uzlabojot savu spēli, dar to mājasdarbu, ja, uz treniņu laukumu. Un Nikiem, ja, bija tas uzskats tāds, ja, ka vispār priekš kam ir junior turnīri vajadzīgi, vienkārši, nu, mēs vienkārši laiktērējam, ja, tā kā, viņš saprata to, ka es pietiekam labā līmenī, lai spēlētu kvalifikācijas futures, tie ir tie zemākā ranga turnīri, nu, tā kā tev nav punkti. ITF rīkotē, jā, jā. Un viņš saprata to, ka tā kā es tur varu kaut ko panākt, jā, un tad mēs sākām vienkārši to, tas bija viņa lēmums. Vienkārši atmetam, es nospēlēju divus tos junior turnīrus, vienu no viņiem es vinnēju Igaunijā, un viņš pateica, ne, viss mēs spēlējam. Bet tad man jautājums bija tāds, kā tu arī skaties, tur, cik gados tur tās māsas Viljams, viņš arī kaut kāds, man liekas, tur 12, 13 gados tur. Es gribu prasīt, nu kā basketbolā skaidrs, ka vienkārši tu nevar 14, 15 gados tā super lielu lomu spēlēt pie profesionāļiem, nu jo... Tā kā tev, nu, tu neesi tā kā vienkārši tik spēcīgs, kā, tad kā 15 gados ir spēlēt par pieaugušiem tur uz tehniku, un tu arī, nu, nevar būt 15 gados tik spēcīgs un fiziski tā kā izturīgs, kā nobriedušu vīrieši, uz ko tu vari vinnēt 15 gados pretinieku tenisā? Es sāku spēlēt tos futures, man bija tuvāk, nu, kaut kur 16 ar okay. pusi, tur jau, jā, tā kā 15, jā, tur, un viss jau atkarīgs individuāli, ja tur viens tur izaug, tur jau 14 gados, ja tur, es man liekas, izaug tikai kaut kādos tieši kaut kādos 14, 15 gados, nē. Varbūt nedaudz agrāk, man viss ir saputrojies ar tiem gadiem, tik daudz laika ir pagājis, bet es vienu gadu izaugu tieši par 20 centimetri, ja man okay. sākās problēmas ar šlāteri, tā kā, nu, tam procesam jāaiziet. Klasis ir basketbols. Jā, jā, un tas arī bija, pieņemsim, viens no tādiem, par ko es esmu ļoti pateicīgs saviem vecākiem, ka viņi saprat to, ja, ka tanī brīdī jānostupē. Ja viņi man sākās problēmas ar šlāteri, viņi pateica vispār, mēs aizgājām tur pie viena daktera, ja viņš teica, ja jums ir iespēja tā kā, nu, netrenēties un neko nedarīt, es vienkārši 4 mēnešus neko nedarīju. Es gāju peldēt, ja es gāju tur pa pludmali staigāt, ja vienkārši un tādā veidā man sadzīja. Un citiem, piemēram, maniem vienaudžiem tur bieži vien jau tur 14-15 gados, ja tu esi vienkārši vienās traumās, un, nu, bet tas ir cits stāsts, ja tas kaut kāds varbūt daļai tur vecāku fanātisms, kaut kāds ambīcijas, ja tur bērni, kaut kāds treneri, kaut kāds ambīcijas, tev vajag, nu, tanī vecumā mierīgi, ja tev ir jādomā par to, kā tu spēlēsi 20 gados, 25, 35 gados jau optimāli, bet...
Ko jūs, par ko bija jautājums? Tad, nu, tavs aizpaldies. Kā bija 15 gados spēlēt? Kā var 15, 16? Jā, tā lielākā... Ko tu var vinnēt? Tā lielākā starpība ir... Principā tagad jau tas vidējais vecums tenisā, viņš ir no... Apmēram, man liekas, 27 gadi ir top. Tāds zelta laiks. Apmēram 27 gadi. Ja agrāk viņš bija daudz jaunāks. Agrāk, ja jūs skatāties vēsturē, tad Čangs, man liekas, vinnēja. Tur Roland Garros, man liekas, viņam bija 15 vai 16 gadi. Mm-hmm. Bekers 17 gados Wimbledon. Tagad, nu, praktiski man likās, ka tas ir nereāli. Alcaraz tagad pierādīja nedaudz pretējo, ja, bet nu, viņš ir, nu, viņš jau vīries, ja pēc savas uzbūs. Un viss. Man likās, ka tas ir nereāli. Bet tas arī zināmā mērā. Ir saistīts ar to, ka nu, tie veci, top džeki, ja ka viņi nedaudz nodeva savas pozīcijas. Ja būtu, pieņemsim, ja tev ir Grand Slamā jāvienē Rodžers, Rafa un Novāks vienā turnīrā 5-7 mačos, ja, nu, tad tas ir praktiski nepaceļams uzdevums. Mm-hmm. Ja tas, nu, tas ir sanācis tur pēdējos 20 gados, ja tur pāris cilvēkiem tikai. Tāpēc, nu, tenisā, jā, tas ir, protams, nedaudz savādāk nekā basītī, bet, nu, jā. Es vēl jā, gribēju arī pārzīt to sarunu pēc tam par tituliem un par sasniegto, bet pirms tam vēlreiz atļaušos citēt pēdējo reizi apsolā. Internetu. Jā, jūs atstāvu Alvilu teiktais vienā no ratajām intervijām. Tad viņš es vēl teicis par tenisu tā, savam priekam un veselībai arī es esmu spēlējis tenisu, taču man šķiet, ka tik augstā līmenī tenis ir necilvēcīgs sporta veids. Kā tu domā, ko viņš ar to ir domājis, jo tas, nu, tas augstākais līmenis ir tas, kur tu biji. Kāpēc tas ir necilvēcīgs sporta veids tenis? Nu, man Nikijs Piličs savukārt teica, Ernest, tenisistus var saprast tikai tenisisti. Ja, tā kā, nu, droši vien, ka to saka arī pa citiem sporta veidiem, bet es to uztveru tā, ka, nu, tenis ir, pirmkārt, tu esi viens. Ja, tas tev, jā, pa to mēs varam, nu, tur paturpināt, ja, jo tas ir tāda ļoti interesanti. Jā, jo tas ir viens, ja. Otrs ir tas, ka tu esi pilnīgi tādā, tu nevar neko prognozēt. Ja tu var uziet uz laukumu, tu var spēlēt pusotru stundu un tu var spēlēt 4 stundas. Ja tu var spēlēt 45 grādos karstumā, ja tu var spēlēt tur 15 grādos zālē, tu var spēlēt uz tādu sagumu, tu nezini, nu neko, tu zini tikai to, ka tev tanī nedēļā ir turnīrs, ja varbūt tu nospēlēs 7 mačus turnīrā, ja tu vinnēs, viņi varbūt tu nospēlēs vienu, ja? Un ar to arī beigsies. Tur tev nepārtraukt ir tā kā, nu, jābūt ļoti fleksibilam ar visu, ja tu nevar plānot, piemēram, tur es domāju, ka tur basītī to sezonu skaidrs, tu zini to, ka tu spēlēsi tur ar kondicionēru zālē, ja ar to bumbu, ja, okay, tur arī ir kaut kādas nelielas tur starpības, tur savā zālē, bet tas ir minimāls, jā. Es salīdzinot ar tenisu. Un tenisā tas, ka tu vienkārši to slodzi, tev ir ļoti grūti arī, nu, kaut kādā veidā trenēties, tāpēc, ka tu var nospēlēt pusotru stundu, bet tev tāpat jābūt gatavam jau uz 5 stundu marafonu mačiem. Nu, tāpēc tādā veidā, tādā ziņā es domāju. Jā, es tieši ar to domāju, visur citur, es tieši ar to domāju, nu, nav tik, nu, tā kā F1, tu zini, ka būs jābrauc tur pie 7 apļi vai golfā ar 800 bedrīt. Jā, iznērs, iznāk par vēl vienu lielo servētāju, tu tie maudz saules pazūd. Jā, labi, tas ir. Un labi, iesim, tad, nu, kur tad mēs, ja mums ir Ernest, tad mums ir jāpiemin arī sasniegumi noteikti. Tad karjeras laikā izcīnīts 6 ATP 250 tituli. Labākais rezultāts Grand Slamos ir 8. Gads French Open ceturtdaļfināls un 14. Gads French Open pusfināls. Šo statistiku pētot, man bija tāds jautājums, vai tevi svarīgs uz kāda seguma tu esi spēlējis, jo French Open ir tāds māls segums, bet tie visi ATP tituli tev ir izcīnīti atkal uz cietā seguma. Un tad arī pareizi man no viena čoma tieši, kam es teicu, ka būs jautājums, es tikko pateicu, jā, čoma. Un arī tad pastāst tiem, kas varbūt tik daudz nestās tenisu, un arī, kas ir tās galvenās atšķirības spēles, nezinu, ātrumā vai niansēs, nu, kad tiem segumiem, jā. Man, principā, bija vienalgus, kur segumu spēlēt. Tā vienkārši sanāca, tā sakrits ir, ka es tur vairāk turnīrus vinnēju uz hārdu un, man liekas, vienu tikai Nicā uz māli, ja, bet man tikpat labi patīk arī spēlēt uz zāles. Vienkārši manā karjerā tur tas būtu pilnīgi atsevišķs podcasts, daudz garāks, ja tad varētu izcīdāt katru manas karjeras posmu, ja tur bija ļoti daudz nianses. Tas skaidrs. Tā, bet tas ir, nu, tas ir patiešām tās garāks. Mēs redzējām. Tas tās garāks stāsts ir. Bet man bija vienmēr svarīgāk, tā kā kādā es esmu fiziskā sagatavotībā un kā es spēlēju, jo tad tas segums, tā kā es vienmēr varēju atrast, nu, jo man tā spēle, viņa varēja būt gan laba, gan uz ātru segumu, gan uz lēnu. Un tur jau arī, ja, piemēram, skatās par māli, ja, tad
Parīzē, piemēram, ļoti ātrs mals. Bumba atlec augstu, ja viņš ir ātrs, bumba ir dzīve, ja, tā kā, nu, kā mēs to saucam. Piemēram, tādā Monte Carlo turnīrā, ja mals ir nenormāli lēns. Piemēram, Monte Carlo, tur, man liekas, Nadāla apspēlē, tur, nu, vienkārši vispār nereāli, ja vēl tur. Jo tas okay, viņam... Parīzē ir it kā nereāli, ja, bet, nu, tur kaut ko ik pa laikam, tur kāds tur tomēr ir, ir izdarījis, ja, tad, pieņemsim, tur tādā Monte Carlo, Barcelonā arī ir pietiekami lēns, ja, tad tur vispār bez variantiem. Romā, piemēram, ir ātrs, ja, Madridē ir ātrs, nu, tā kā, pat mals, ja, viņš varbūt ļoti atšķirīgs, ja, tā kā, un pa hardiem vispār nerunājot, ja, tur tās virskārtas varbūt, tur es nezinu, tur pāris milimetri vai pāris centimetri, tas tev pilnīgi man... atkarīgs, tad vai... Nu, tas virsējās kārts. Arī no apakšas, ja, nu, pareizi, tā kā viņi tur ATP, tur liek tos saigums, parasti ir betons, kaut kāds tās kartona plāksnes, un tad virskārt, ja, kur attiecīgi tad maina to ātrumu un bumbas atliecienu, augstumu un tā tālāk. Bet tad, nu, hārts ir tā kā visātrākais laukums, ja? Un māli ir vislēnākie. Nu, nē, nu tā. Nu, tā, agrāk tā varēja teikt, tad tagad īsti tas ir atkarīgs ļoti no vietas, no bumbām, arī okay. no laikapstākļiem, ja pieņemsim ir saulaina nedēļa, ja tad Parīzē, nu, ir nenormāli ātri. Daudz ātrāk nekā uz kaut hārdu laukumu, kaut kā pat zālē. Tāpēc, nu, ir daudz nianses. Vimbuldonā, piemēram, vispār tur ir... Tur, principā, katrs korts ir nedaudz savādāks. Ja tur, pieņemsim, centrālais laukums un korts numur viens, ja uz viņiem vispār visu gadu garumā neļauj nevienu spēlēt. Tur viņi sagatavoja, tur ir jumts, ja, un tur nedaudz tā zāle savādāk auga. Un, pieņemsim, ir viens tas laukums, es neatceros, kurš tas bija, man liekas, otrais vai trešais laukums. Viņi pat ir iesaukuši kā čempionu kapsētu. Ja, ka tur kādu noliek no centrālā laukuma, pieņemsim, tur... Es nezinu, tur Sampras, viņš bija pieredze vienmēr pie centrāla laukuma, un tad viņam neskapēc ieliek tur vienā sarakstā nākamajā dienā spēlēt uz tālu laukumu. Tur bumba atlas, piemēram, pat, nu, pat tādu gabalu augstāk nekā uz centrālā. Man bija viena pieredze tāda. Man bija, ka es, man liekas, vinnēju Berdihu uz pirmā vai uz centrālu laukumu. Man liekas, tur bija 7-6, 7-6, 7-6, un tad man pēc divām dienām bija jāspēlē pret Verdasco uz tā... tur laukumi, ja tur bumba atlec, nu, nepārspēlēt pa metru augstāk. Un tev vienkārši pilnīgi cits tenis. Klau, par uzvarām daudzi, tavs laika vienaudzis, tavs karjeras laikā bijis Rodžers Federers. Daudzi cilvēki ir lauzījuši nevis cilvēki, bet spēlētāji noteikti lauzījuši galvu, kā viņu vinnēt, uzvarēt. Tad jums no pieciem mačiem tu esi divreiz viņu pamanījies uzvarēt. Vai ir kaut kas tāds, ko tu zini un ko citi nezini? Kā var Federer vinnēt? Nu, man karjeras laikā viens no tā kā tādām statistikām, par kurām es droši vien kā lepojos, ja tā var teikt, ir tas, ka es esmu uzvarējis gandrīz vai visu top spēlētājus, izņemot Nadālu. Rafalu, jā. Nadālu man vienmēr bijuši tuvi mači, nu, nevienmēr, bet nu, dažreiz tur Indiana Velsājas viņu varēja vinnēt. Un, nu, jā, nav būtiski. Bet Murejus es vinnēju, Džokvičs vinnēju un Rodžeru divreiz. Es vienkārši nekad neesmu koncentrējies uz savu pretinieku svarāk, tā kā man visi tie procesi notika manī. Ja es esmu fiziski sagatavos, ja man galvā viss ir brīvs no kādām liekām domām, lai es labi jūtu bumbu, es principā varēju teorētiski uzvarēt jebkuru. Es vienkārši, man bija savas karjeras laikā grūti noturēt to augsto līmeni ilglaicīgi. Es varēju tā kā tādiem uzrāvieniem parādīt, ja to tenisu, ka es tur var būt, ja ka es, nu, pelnīt var būt desmitniekām pat potenciāli, ja es būtu tur noturējis, potenciāli varētu būt arī nedaudz augstāk, ja. Bet vienkārši tas, ka es nekoncentrējos pretinieku un ar, pieņemsim, ar, nu, ir tādas dažas taktiskas lietas, nezinu, vai skatītājiem interesanti būs un tā, ja, bet, nu, piemēram, pret Rodžeru, ja tu spēlē, visi vienmēr domā par to, kā viņam spēlēt uz kreiso, ja, jo viņam kreisais it kā ir vājāks pa labo. Man treneris pirms mača teica, par nesit viņam vispār uz kreiso, sit viņam tikai uz labo. Un spēlēt viņam tikai uz labo, viņam labais ir tāds, ja, ka viņš sāk uztraukties, viņš arī ir cilvēks, ja, un tad viņš bieži vien tās nozīmīgākās bumbas kļūdās tieši no labās. Nu, tas ir tāds taktisks nianses, kas varbūt, nu, palīdz, bet, nu, tas ir. Par treneriem runājot, basketbolā galvenais treneris ir, nu, Eiropas basītī noteikti ar lielu... Playoffos mēs redzam, nu, liela figūra. Ļoti liela figūra, ar lielāko atbildību. Es gribēju tev pajautāt, cik liela nozīme ir trenerim tenisā, bet savu tādu prizmu. Tavā karjerā tev bija vienu brīdi austriešu speciālists Ginters Bresniks treneris. Viņš bija austriets un tajā pašā laikā, kad viņš bija tev treneris, parādījās austriešu uzlicošā zvaigzne Dominiks Tīms. Un mans jautājums ir par to, cik liela nozīme trenerim tādā sakarā, vai
treneri, vai tas ir tā ir pierasta praksa tenisā, ka trenerim var būt vairāki profesionāli augsti tenisisti vienlaicīgi, vai viņš var to uzmanību sadalīt, un vai tas nav tā kā basī, ka viens treneris divas komandas trenē? Varbūt zināmā mērā ir. Tad ir interešu konflikts arī zināmā mērā, tā ka Dominiks sāka labāk spēlēt, jo es jau biju ar viņu, nu, viņš bija, nu, mēs viņu kopā sākām trenēt, es man liekas, viņam bija kaut kā 15 gadu, 16 gadu, tā kā un visu to, visas off-sezonas, visu to no 2012. Gada, ja visus tos gadus, mēs tā kā bijām, nu, principā katru otro dienu uz laukumu kopā. Un skaidrs, ka tas Dominikam arī deva ļoti lielu priekšrocību, ja ka viņš var katru dienu trenēties jau ar spēlētāju, kurš jau ir simtniekā, ja tā kā, nu, nu tas netik bieži notiek. Un tenī brīdī skaidrs, ka visa uzmanība bija man veltīta no Guntera puses, tik viņš saprata, ka Dominiks sāk jau pietuvoties, ja tad viņš sāka sadalīt to savu uzmanību, ja, un manā, nu, kaut kādos brīžos tas likās, ja, ka es gribēju tā kā vairāk, nu, interešu konflikts tur ir. Jums turnīrā ir paralēlas spēles, un viņš ir vienā vai otrā. Jā, bet viņam vienmēr viņš teica, ja kāds pirmais sāk, ja tad viņš tur arī paliek uz to maču. Viņš neskrēdīja. Okay. Vienkārši, šeit. Nu, kā sakrīt. Tad tur viņš, nu, tie ir pēc kalendāra. Var apvienot, bet tur ir interešu konflikts, skaidrs, kas nav viegli, ja, nu, kaut kā mēs tur apvienojām līdz brīdim, ka mēs to vairs apvienot nevarējām. Tā bija praksa? Vai tas bija? Nē, tā nav pieraks, nē. Nē, nu, nē. Pārsā, ja tu esi treneris, tev ir tā kā, nu, tur pasaules tūrē ir viens sportists. Nu, jā, nu tur katram tenisistam tur no topa, tur viņiem ir sava komanda, ja savs fizioterapeits, ja savs fitness treneris, savs tenis treneris, ja nu tur ir daži treneri, kas tur apvieno, ja, bet tad attiecīgi tad spēlētājiem jāsaprot, ka viņi nedabūs no pilnīgi 100% viņu laika, ja, bet to dar bieži vien dēļ, nu, dēļ arī dēļ izmaksām. Mm-hmm. Tāpēc ka, nu, ja tu var pieņemsim samesties, ja tur, jo viss izmaksas tenisistiem ir uz sevi. Arī ja, treneri viņš. Viesnīcas treneri, viss ēšanas, ja visi, ja, un pieņemsim, ja tu esi tur top 20 spēlētājs, okay, tu var sev nodrošināt tur trīs cilvēkus komandā un braukāt ar viņiem. Bet ir liela cipara. Mm-hmm. Trīs cilvēki, ja pa visu pasauli izlidot, ja visas biļetes, visas viesnīcas, ja visas sēšanas, plus vēl algas. Plus vēl algas. Bet, to sapcīt dažreiz var redzēt, tad, kad Aļonai iet labāk, tad viņai tribīnēs ir māma. Kad Aļonai iet sliktāk, tad tribīnēs māma nav. Tad viņa ir mājās, jo tas ir pašai. Es nedomāju, ka ar to ir saistīts. Jā, es domāju, ka viņas tur nu, kaut kā pa savam tur izlēmas. Nu, nē, bet nu, tas varētu būt tā kā, hei, tagad bija bišķi sliktāk ar tiem honorāriem. Nu, nebrauks līdz uz Miami-mām uz divām nedēļām. Bet tajā spēles laikā pašā, tas treneru darbs tenisā jau ir nu, pirms turnīriem. Nu, spēles laikā viņš neko nevar. Laikā var kaut ko ietekmēt, kaut ko tiešām tādu... Nu, dot tādu palīdzību. Te mēs atgriežamies pie tā, ka tenis ir ļoti vientuļš sporta. Jā. Ka tu esi principā viens. Ja, var izlasīt interesantu grāmatu, Agassi biogrāfiju, kur viņš ļoti daudz par to raksta. Es pat viņu nenobeidzu, man tur vienā brīdī vienkārši bija pa daudz tenis manā dzīvē, ka vēl, bet es tur izlasīju vairāk kā pusi. Man sieva izlasīja visu to grāmatu. Viņš tur ļoti daudz tieši par to runāja, ka tu iznāci, un tu esi viens tajos kvadrātmetros, ja, ka tev, tev principā ar treneru un ar tavu to boksu, ja tev ir tādas interesantas attiecības, tāpēc, ka manā gadījumā, un es zinu to, ka daudziem arī citiem spēlētājiem ir bijis tā, ka tev viss stadions var būt pret tevi, bet tev ir svarīgi tas tavs kodoliņš, tie tur 4-5 cilvēki, ja tas acu kontakts ar viņiem, tā enerģija, ko viņi tev dod, viņiem pat nav nekas jāsaka. Ja, bet no treners viņš jau ļoti labi jūt spēli, viņš saprot, kurā brīdī tev apstīties uz tev agresīvā, kurā brīdī tev pateikt bravo, kurā brīdī tev kaut ko tur vienkārši iekliek. Un tāda nemitīga ir komunikācija kaut kāda, jo spēlētājs pēc likuma, jau pēc noteikumiem viņš var runāt ar savu boksu. Treners it kā tagad viņi pamainīšu tos noteikumus, viņi tur tad kaut ko testēja, ka treners arī varēs komunicēt ar spēlētāju. Bet tu vari, tas tā ir tā vienīgā tā nocija, kā tu vispār no tā savu kvadrāti, ja no tās savas vientuļās pasaules ar kaut kā ar ārpasauli kaut kā komunicēt arī maču. Pirms spēles, kad pats pēdējais brīdis pirms spēles, kad jūs gardrobēs, lai nāktu uz spēli tajās gardrobēs, drīkst būt treneris? Tur drīkst būt, jā? Drīkst. Pirms spēles, okay, jā. Katram jau ir savādāks pieejams, ja tur daži ļoti koncentrējas uz kaut kādām taktiskām lietām, ja dažiem tur ir svarīgi kaut kā nodot kaut kā tev emocionālo, kaut kā pareizo to. Manam trenerim Guntram tieši, ja mēs Breznik runājam, šīs lietas vispār nebija svarīgas, ja tāpēc mēs sapratām to, ka ja mājas darbs ir izdarīts, ja ir laba treniņa, ja ir tīri sitieni, ja ir laba tehnika, ja, tad vispārējais, nu, viņš arī ticēja tam, ka
es ar savām, nu, kaut kādām tur iekšējām spējām spējuši atrast risinājumus kaut kādām problēmām, kas būs uz kortu. Jo tu nekādīgi nevari sagatavoties treniņu procesā momentam, pieņemsim, tu spēlē pusfinālā tur Roland Garrosā, ja, un pie 5-5, 5. setā, 30-40 stāvs servis, kā tu tam sagatavosies? Mm. Kā tu tam mentāli sagatavot? Tu tam nevar sagatavoties. Vienīgais, kā tu tam var sagatavoties, ir būt šī pozīcijā 5, 10, 15 reizes. Tāpēc ir nenormāli grūti vinnēt tos top džekus tajos momentos. Viņa tāpēc viņi jau tur bijuši jau 20 reizes. Mm-hmm. Ja, tā kā tam jāesi tā stāru, lai tu tur regulāri esi. Tā kā, nu... Nu, pirms mēs ejam jā, par bāds baigi labi jau sākam runāt par to mentāli labi, tad arī turpināsim. Es gribēju pajautāt tikai vien, ja mēs par tiem lielajiem turnīriem, tu un esam, es gribēju pajautāt no pirms, nu, jo tā būs tā citēm, par vēl to tenisa pasaules tūri, no tiem lielajiem Grand Slam, kuros, nu, Wimbledon ir tā, nu, vislielākā atmosfēra, tas tie svētki, tur apkārt, viss tā ir Wimbledon, ir tas pats, kur visforšāk ir atrasties un izbaudīt to kā sportistam vai tur tā līdzīgi. Jebkur. Bet nav, nu, vienkārši es tā, cik es pasties, forši atrast. Arī, ne, es jau tā domāju, ka nu, tur, cik es tā lāstu, tas es tomēr ir tāds viss vēsturiskākais. Un... Viennozīmīgi viss tradīcijām bagātākais turnīrs, kur tev rindas uz Wimbledonu tur var būt diennaktīm, ja tur nāk ar teltīm, tas ir, nu, tā ir tradīcija, mm-hmm. ja tur nāk tev cilvēki ar teltīm, ar termosiem, ar ēdienu, viņi tur guļ nakti, ja, tā kā, nu, tas ir tāds, jā, interesants, jā, experience vēsturiski, jā, bet atmosfēra visur ir kolosāla. Mm-hmm. Nu, viņi ir savādāk. No Austrālijā, piemēram, ir visi daudz skaļāk, visi Austrāļi tur ir, lai neviens neapvainojas, ja, bet nu, tur sadzērušie sali, ja, un tur ir tāda hokeja atmosfēra. Ja. Wimbledonā viss ir ļoti zolīdi, ja, tā kā, nu, pilnīgi savādāk atmosfēra. Viņi nav mazāk intensīvi, ja, bet viņi ir pilnīgi savādāk, mm-hmm. ja. New York atkal, ja viņi ir, nu, Francijā, ja tur Francijā, piemēram, man liekas, publika ir visprofesionālākā publika, ir franču publika, kura var izčakarēt pretinieku, ja francūzi spēlē pret pretinieku, viņi ļoti labi saprot tenisu, viņi ļoti labi saprot, uz kādām notīm spēlēt, un galvenais, ka tas nav viens savāks, tā ir visa publika. Viņi ir ļoti, nu, tikai interesanti tāds, nu, nianses, jā, bet visur ir savu. Labi, ja mēs vēl negribējām iet pie tā mentālā, tad arī man vēl viens pēdējais jautājums. nu, izsenis, labi, es arī negribu kāds apvainojas, bet, nu, man liekas, tenis ir bijis tāds, nu, aristokrātisks sporta veids ar baigo etiķetu. Konservatīvs arī kaut kādā. Nu, un mans jautājums ir tev, kā tu sevi esi, nu, piedzīvojis, izjūtis kā spēlētājs, darbojoties tādā vispār zināmajā džentlmeņu sporta veidā, jo tu pats esi arī karjeras tā kā kālautojis tur vadošos spēlētājs, ka viņi savu viedoklī visi ir vienādi, garlaicīgi un... Roboti, nu tā ir uztrenēts. Jā, jo tu vienmēr esi, tu nekad neesi kautrējies ar savu viedokli, ka tu esi viss ļoti kolorīta personība tādā ziņā. Nē, es kaut kā to tā nepamanīju, ka tas ir kaut kāds baigi tur. Ir kaut kāda noteikuma, ir kaut kāda etiķeta, ja, bet tas baigi mainās jau tagad. Nu, apstāmies, piemēram, tagad spilgs piemērs ir Niks Kirgios, ja, viņš vispār nu, ir pilnīgi tāds... Žokstārs, jā. Jā. Nu, jā, un tas ir tas, kas cilvēkiem droši vien, ka patīk, ja, varbūt ne viss, ja, bet nu, daļēji tur to vajag cienīt, ka viņš kaut kādu šovu, tur taisa, un tenisam jau arī ir būtisks tas, ja, ka, ja apstāst tur kaut statistikas, ja tas vidējais tenisa līdzjūtai vecums, ja viņš ir nu, diezgan augsts, un kā tu vari jaunus skatītājus pievilināt, ja tā kā jau ir grūti nu, ar mūsu šo te attention span, ja, tā kā uzmanības, tā kā mūsu, cik mēs daudz varam uzmanību veltīt, ja ar visiem TikTokiem, Instagramiem, mūsu smadzenes jau ir pieredušas visu laiku dabūt kaut kādas stimulus ātrus, kā tu var nosēdināt 12-gadīgu puiku vai meiteni, viņš skatās 5 stundas no vietas tenisa mača. Ja, tā kā, nu, tas ir, un tev ir jāsaprot, ja kā, un tāpēc arī, piemēram, ir daudz runā par to, kā var kaut kā to saīsināt, kā kaut kā padarīt to, ir piemēram, tāds, Patriks Moratoglu, viņš Serenis Viljams bijušais treneris, viņš tur arī palīdz Cicipasam, viņam ir savu akadēmiju Francijā, un tāds zināms, tā kā viņš tur Eurosportā komentē, viņš uztaisījis ir tādu savu tā kā tenisa līgu, kur viņi vispār tur spēlē tur līdz kādiem 4 gēmiem, tur kaut kādu pie vienā tur izšķirošie, nu, eksperimentē, īsāk sakot, jo
man tas nepārāk patīk, ja, bet es saprotu, ka, nu, ja tu gribi pievilināt kaut kāds, tad tev kaut kā tas balans, un arī ar visu to etiķeti, ar visiem tiem noteikumiem, nu, mēģina atrast kaut kādu balansu, un negrib pazaudēt to Wimbledonas atmosfēru, kur viss ir baltā un viss ir tā, ja, es to negribētu pazaudēt, ja, bet arī, nu, tāpat laikā jāsaprot, kā tad tu pievilinās, jo tev jau ne tikai ir jāsacenšās ar citiem sporta veidiem, tev jāsacenšās ar visu, ar Instagramiem, TikTokiem, Netflixiem, ja, PlayStation, ja, un tā tālāk. Netflixā, starp citu, pa tenis tāds pats, kā bija par Kirgiju, pirmā sērija par Kirgiju. Man nepatīk vispār, bija ļoti garlaicīgi. Priekš mans, man, piemēram, skatījos to F1, to dokumentālo bija daudz interesanti. Bet tas nav tāpēc, ka... Tāpēc, ka tu zini, Es parunāju arī ar cilvēkiem, kas tā kā nezinu, vismaz ar to, ar ko es runāju. Tā kā un visiem, nu, ja viņi salīdzina to F1, kaut kā tenis bija, tur F1 kaut kā tur vairāk emocijas. Tur ir arī tajā F1, nezinu, kā tenis atskaties, bet uz F1 arī ir tur tādas samāksloti, daudz kādri, izvilkts, kur nevajag. Mums abiem ar Rolandu patīk F1, un līdz ar to mums tas Drive to Survive tā nepārāk, jo tur tu ikdienā sako līdzi, kas notiek tajā F1. Un tad cilvēkiem, kas atkal tā kā īsti nesako, viņi super sajūsmā. Un tas bija, es principā vispār nesako, un tas Drive to Survive man tā kā iepazīst okay. to visu virtu. Tad, man liekas, viņš labi darbojās. Bet tenisā, jā, es tāpat to Netflix kaut kā, jā, es parunāju vienkārši cilvēkiem, kas arī tā kā nav ikdienā, nu, labi, tas ir subjektīvi. Es par tenis gribēju pateikt tas, ka it kā tas arī ir tā, it kā jūs saprotam, ja tu sako līdz tenisā, bet... Es man viens pazīstams teica, ka viņam ar tenisam ir viņš tā kā grib sakot līdz tenisam, bet viņam arī ir grūti līdzīgi kā boksā, zini, kad ir tās daudzās jostas, tad tenisam arī, okay, tu saproti, ka ir tie Grand Slam, bet tad tev ir tāds tālāk, bet tagad ko tas challengers, tagad ir 255, tā kā ko tas no... Nu jā, rankings ir viens, tādā ziņā tas ir daudz vieglāk kā boksā taisnībā. Īstenībā tur jau tā sistēma ir diezgan viegla. Nu tur viss vienkārši, jā, tad dabūn spēcīgākie ATP mos, tad challengers un tur future sistēma ir vienkārši. Tur jā, tas Bet tādā, kas tā kā no malas nāk, tas tur, jā. Viņi vienkārši, tu agrāk jau bija savādāk, agrāk bija tur viņi saucās tur Masters un tad tur kaut kādu Gold vai Silver kaut kas, tad ir viņi vienkārši uzlikuši 1000, 500, 250 un Grand Slam 2000 punktu, viss. Mm-hmm. Labi, ejam par to psiholoģiju, mentālu noturību, jo, nu, pirmā lieta, jā, domājot, kas ir atšķirības ar basītu un tenisu, ir tas, ka, nu, viens komandas sportovēts un otrs ir, nu, ka tu esi pilnīgi viens, un tā kā tu teici, ka ļoti vientuši sportovēts. Cik tādā sportovēdā ir svarīga mentālā noturība? Svarīga. Bet kā jebkurā citā sportovēdā, kā jebkurā citā jomā, tieši tā, jebkurā citā darbā, nu, tas mentālais aspekts, ja pa ko ļoti daudz grib runāt un runā, ja, okay, lai runā, ja, tas tā ir viņa darīšana, bet viņš ir, nu, viņš ir kādā ziņā pārspilēts, manuprāt, tāpēc, ka atkal jāatgriežas ir pie pamatiem. Ja tev ir, ja mēs runājam par tenis, ja tev ir laba fiziskā sagatavotība, ja tev ir pareizi uzstādīta tehnika, ja tev ir veselīgs ķermenis, ja tu vienkārši, nu, viss tev ir kārtībā, ja tad tev arī galvā viss būs kārtībā. Tu tā kā cilvēki bieži vien risina, ja, un vecāki bieži vien risina, ka es pamanu, nu, kā viņi domā par saviem bērniem, un arī treneri, kā domā par bērniem jauniešiem, kas grib izsisties, ja viņi bieži vien sāk risināt problēmas no cita gala, ja, tā kā tu nevar uzbūvēt māju, sākot no jumta, ja. Mentālais, ja, tur psiholoģija, tur tas jau ir jumts, ja, tas ir sāc no pamatiem, ja, pamats ir tehnika, ja, pamats ir fitness, pamats ir veselība, un šitas ir tas pamats. Un tiek nenormāli pārspēlēts ar to mentālo, jo atkal kā es arī, nu, to piemēru, okay, tas ir pašā augstākajā punktā, ja, bet tu nevari īsti sagatavoties kaut kādiem momentiem, ja tu tur neesi bijis. Nu, tu nevar, kā, nu, tu sēdies, meditēs un domās, kā būs, ja, tagad vizualizēs to, ot, tā kā es spēlēšu tur Grand Slam finālā, ja, pie tādu un tādu rezultātu, vai man nodarbēs roku vai nenodarbēs roku. Nodarbēs. Okay. Nodarbēs roku vienmēr un visiem, ja, tikai ja tev tā bāze ir pietiekuma labi, ja, tu tev tas margin of error, ja, tā kā, tev viņš būs, nu, daudz, daudz mazāks, ja tev ir pareizi uzstādīt sitieni, ja, tev, okay, tev nodarbēs roku, bet tu tik un tā to bumbu dabūs laukumā. Mm-hmm. Nu, no cita gala nedaudz skatīties, tāpēc priekš manis tas viss nedaudz pārspīlēts. Jo,
kāpēc es vēl šo jautāju? Tāpēc, kad, nu, protams, man mājās arī Netflix, es arī skatās Netflix un tenis filmas, patīk tenis filmas. Un, jā, kā tu teici, sabiedrība arvien vairāk tiek izcelts, tas mentālā noturība un mentālas veselības problēmas, tad es šajā brīdī gribēju parunāt par filmu Breaking Point ar Mārdiju Fišu. Mm-hmm. Tā paša Mārdija, ko tu vinēji 11. Gada Los Angeles finālā. Viņš jau saka, jā, ka no bērnības viņam visu laiku prasīts rezultāts, un kad viņam ir pēc viņa sajūtām, viņam ir tik liels spiediens bijis bērnībā, un labi, viņš to norakst uz to, ka viņš, kad sasniedz to karjeras virsotni, viņam sākās visādi tie mentālie anxiety issues un panic attacks, un no viņa tā stāsta izriet tas jautājums, vai no bērna būtu jāpieprasa rezultāts, un kad jāsāk pieprasīt rezultāts, jo no viņa aspekta viņam bija tas, kad tagad audzēsim Amerikā jaunos tenisistus, davai visus sadzenam, viņam vēl Rodiku jādzīvo kopā, un viņam visu laiku potē, nu, kāpēc neesi tā kā Andys Rodiks. Un, nu, jā, šajā gadījumā mans jautājums ir vairāk par to agro vecumu, vai no bērnu būtu jāpieprāt. Tas Latvijā rāda sižets, ka Norvēģijā tur līdz diezgan lielam vecumam neskaitot rezultātus vairāk. Nu, jā. Nezinu. Nu, man liekas, te nav viennozīmīgas atbildes, jo tu vari atbildēt gan tā, kaut kādās kategorijās iet, bet manā uzsverē ir vienmēr, nu, nav viennozīmīga balsa, viennozīmīga mēlis ir tas milzīgais pelēkais, ja, tā kā, kur arī, principā, viss lielākoties dzīve notiek. Un tajā pelēkajā, nu jā, nu okei, okay, nu tu tevi pateiksi visiem, ka neskaitīsim punkts. Nu, labi, turēsim te mūsu bērnus un jauniešus kādā vakūmā, ja tā kā, nu, kad tik viņi neabižotos viens uz otru, un, sorry, nu, tas ir sports. Tā kā, nu, ja tu ej iekšā šitajā, ja, tad te būs, tu būsi konstanti zem stresa, ja tas ir, tā ir profesija, kura, nu, ir tiešām ļoti stresēna, ja tur visas tās problēmas viņas ir, ja, un katrs ar viņam kaut kādā veidā mēģina tik galā, un vienam varbūt tas ir, to ir jāsāk darīt jau, 8 gadu vecumā, ja vienam 12 gadu vecumā, vienam varbūt 16 gadu, vienam vienkārši tas nav viņi, ja, tā kā, un tad jāmeklē citu profesiju, jo sports jau beigalā, nu, tā nav spiesta lieta, tas ir, tā kā, nu, tavu brīvu izvēle, vai tu to gribi darīt, vai to negribi darīt, skaidrs, ka ir daudz problēmas ar, teiksim, ar sportistu vecākiem, ja ir kaut kādas ambīcijas, ja vecākiem tieši, un tad viņi spiež tos bērns, ja. Te atkal, ja kā es to redzu risināju vismaz nu, mūsu mazajā tenisa saimē, ja tev būs pietiekam augsts kvalificēt treneri, viņi noņems šo te spiedienu no šitās te dinamikas starp vecākiem un audzēkņiem. Parasts piemērs ir Gunters Breznikas, ja, nu, viņam vīnē ir akadēmija, tur ir ļoti vienkārši, ja tur ir, nu, tā kā viņš teiks, tā būs un vispār nav neviena jautājuma, jo pie viņa cilvēks stāv rindā, lai pie viņa trenētos, ja tāpēc, ka, nu, viņš ir, Nu, viņš ir pilnīgi un top tur 5 pasaules treners, ja, un viņa vārdam ir tik liela autoritāte, ja, un viņš arī tik labi, viņš šiem te procesiem ir izgājis jau 100 reizes cauri, ja, visos vecumos, ja, viņš sapratīs, kurā brīdī tur jaunam puikam vai meitenē vajag iedot iekšā, ja, kurā brīdī vajag tieši otrādi, ja, nedaudz ar viņiem maigāk, ja, un arī kaut kādā brīdī arī vecākiem iedot iekšā, klausies nomierinies, ja, vai. Viņš arī visus vecāku tipus zina un ir saticis. Nu, tieši tā, ja, un te ir tas tā kā, jo tā jau tu nevar tā kā pateikt, nu, ir jādara tā vai tā, tas ir tās ļoti dzīves process, ļoti specifisti, tev jāsaprot, nu, katra cilvēka psiholoģija, nianses un tā, un Gunters vienmēr teica, ka, nu, ja tu gribi būt labs treners, ja tu tev pirmām kārtām jābūt labam cilvēkam, ja, bet ko tas nozīmē labam cilvēkam? Vienkārši, ka tu māki risināt problēmas, ka tu saproti, kur problēmas sakt un kā viņi atrisināt, ja, un ka tu esi labs psihologs, tu lasi cilvēks, ja, tu izveido tādas attiecības, kurās Tu vari izspiest maksimumu, ja no šī te cilvēka pozitīvā veidā, nu, tāpēc tādas kategorijas atbildes man uz to nav. Es arī domāju par to, tu sāki, re, kur viņam tur viss anxiety, bet tāpatās ir ļoti pietiekam daudz stāstu, kuri, jā, un vienkārši pretī ir piemēri, kuriem, nu, atkal, mēs šeit kaut kā tas F1 nāk, nu, Maksim Verstapenam jau tēc arī bija širminieks, kurš viņa pēc neveiksmīgas sacensības atstāja benzītankā un neja ar kājām uz mājām, bet, nu, tur rekur izauga čempions. Spēldi vai tas līgst, no jā, viss, nu, tiek spēldi tiek jā. Bet, jā, nu, daudz spies, jā, tu vari gan tā, un vienīgais, nu, okei, okay, tu vari būt veiksmīgs sportists, ja, bet, nu, 40 gados tev būs, es nezinu, tur tik dziļas mentālas problēmas, ja, ka varbūt tas nebija tā vērts, ja, tā kā, nu, tas viss ir ļoti... Ļoti individuāls, nu, jā. Bet man tā liekas, ka, nu, tā, tāpēc tā dzīve ir, nu, tas jau pa visu, nu, tā kā, tu beigās uzzinās vai izvēlējies pareizo, nu, man tā liekas.
Bet kā ar pašu tevi, varbūt no tavas prizmas, kā savaldīt sevi mača laikā un uztaisīt mača laikā to restartu, jo varbūt tās piemērs netik patīkams tev, bet arī skatījos, nepateikšu konkrēti, bet bija spēle, mačs tu pret Rafaelu Nadālu uz māla sagumu, pirmo setu 6-1, tu vinnē. Un otrais sets, burtiski, nezinu, 10-15 minūšu pauze un iznāk pilnīgi liekas cits cilvēks. Nadāls vinnē un pilnīgi citādāk. Jo tur tas tik īsts laiks, nu basīti, okei, okay, tev neiet spēle, tev norai malā. Izlaiž vēlreiz, spēlē sūdīgi, paņem malā, nu spēlēs nākamreiz. Tenis atkal, nu viens sets, tad tev tūlītās ir otrs sets, trešais. Tie arī mēs atgriežamies pie tā, kāpēc varbūt man opītis teica, ka tas ir necilvēcis sporta veids, tāpēc, ka tā punktu skaitīšanas sistēma ir nu, tāda savā, tev ir vairāk setu. Tu ir pirmo setu, vinnē 6-0, ja, atdod pretiniekam 5 punktus, ja, pats vinnē tur 30, ja, un viss ir okay. Un tas sākās viss principā no jauna, ja tā kā notiek kaut kāds restarts, un tu jau... Tu jau, ja tu spēlē pret tādu kā Nadāls, ja, kurš jau ir pierādījis sev 20 gadu garumā, ka viņš vienkārši viņš tādās situācijās jūtās ļoti komfortabli, tu gribot, negribot, tik un tā saproti to, ka tas mačs nebūs tik vienkārši. Ja tu tik un tā saproti to, ja, ka ja tu nenospiedīsi, pieņemsim, otrā seta sākumā, kas pirmos games, saproti to, ka viņš ieķersies un būs atkal cīņa. Ja, nu, un visas tās domas, ja viņas ir nu, miljonas tur tajā sekundēs, un skaidrs, ka tev kādā brīdī tur kaut roku nodarbēs un tas, pēkšņi viņš ir breiku priekšā, ja, un visu maču aiziet pilnīgi citā virzienā. Tāpēc, nu, pieņemsim futbolā, ja, nu, ja tu pirmajā puslaikā iesi 5 gols, ja, tad, nu, tad otrajā puslaikā rezultāts turpinās. Tagad. Nē, un tur jau var izmērīt tās, jā, rezultāts turpinās, un līdz ar to, jā, tu pie 3-0 tenisā tu nevari pielāgoties, o tagad es esmu vadībā, zini, futbolā noparkošu autobusu aizsardzībā, nu, tenisā, jā, kāpā. Jā, tev ir tik un tā jāspiež, ja tev ir jāturpina, un kā tikko tu pamaini savu spēles stilu un tā, otrs spēlētājs to redz, ja tā ir nemitīga problēma risināšana dzīvajā laikā, ja tāpēc, nu, viņš ir tāds specifisks. Klau. Vārds atvainojas, kas man palstīties, bet Nadāls nav tāds baigais robots, cik viņš skatās pa televizoru, viņš vienmēr sēž vienā pozīcijā, pudeles viņam vienādi stāv, viņš padzerās vienu, padzerās, otru banānu noliek, nu tā liekas, ka... Autistiski tā. Jā, tik ļoti iekšā, nu tas tāds. Es domāju, jā, ka viņam ir visi tie, es nezinu, kā latviski, ja, bet tas OCD, ka tev ir tas kaut kāds, ka tev ir visam jābūt ir tādam. Nu, vietās vienā. Jā, bet tas arī, ko tā zināmā mērā, es domāju, viņam palīdz iet viņa tā kā tādā pareizā mentālā stāvoklī, apziņas stāvoklī, lai viņš varētu darboties. Tas arī ir cilvēki tā kā citiem, vai tā citiem, vai haos, man liekas. Nu, es par šitām lietām, nu kā... Padalīsies? Arī kaut kas savu. Kuku paņem. Paliks mēls ar Marku Bērī. Bulīt sāks ir potēršs. Mēs šito neesam ierakstījuši, tu mācēji, tur jādzīja. Mēs vispār nevienākam. Es gribu apzīt, man patīk, ka, nu jā, tu sāk tas OCD, tev bija šī medaļa, jo Kaspars Gorkšs nesamienā intervijā teica, ka viņam tur apkārt Anglijā visiem futbolistiem bija slimi daudz mājiecības, nu, kuru tur botu pirmo siet kā ģērties, tad Gorkšs teica, ka viņam vienīgā mājiecība bija visu karjeru censties, lai viņam neuzrodās kādu mājiecību, jo viņš tā kā saprat, ka tas ir, viņš teica, ja mēs bijām uzvarējuši, tad es speciāli uz spēli braucu pa citu ceļu, lai man nav galvā, o, ja es braukšu pa šito, nu, tikai kā tev bija, ja tu arī centies kaut kā, lai neparādās, kuru tur, vai tev bija arī kaut kādas? Es neko necentos, man bija katru turnīru kaut kāds savs mindsets. Katru turnīru, ja ir kaut kāds tās fundamentālās, ja, kuras tur, es pat tad neatceros varbūt, nu, pieņemsim, maču laikā, tāds pilnīgs kaut kāds muļķības, ja tad noteiktu daudzumu reižu aiztaisu tāda pudeli cietu. Okay. Nu, man piemēram, bet arī viņi, katru maču viņi nedaudz atšķirās, ja, tikai man saprotam kaut kādu iemeslu pēc. Bet katru turnīru viņi atšķirās, un man nebija kaut kādas sadzīviskas mājtecības, kuras tā kā man kaut kādā veidā tur traucētu. Vai... Es liekas labi. Jā, tas ir diezgan bīstam, jā, jo tu tur var... Nē, jo, tāpēc, ka tev tagad es dzirdēju, nu, ka arī man pirms izrādēm ir... Nu, labi, es šo pateikšu. Man pirms izrādēm ir tā kā, pat ja man nevajag čurāt, man obligāti vajag aiziet pačurāt. Un vienreiz man cēvs koncertzālē, ka man iedeva backstage, kur backstage'ā nav tualeti. Un tad man ir jāiet, un es vairs nevaru. Man vajag tā, ka tieši pirms savas puses skatos. Un tur tā kā tas nebija iespējams, jo tad tev būtu jāiet cauri skatīt, nu, kur tev skatītāji redz uz to tuvāko tualeti.
Un tad es tā kā paliku, nu tādā, ka tā kā, fuck, un neko, nu bija jāpērk tā kapijā aizfrūta sula, tāds visliela pudelē. Nu, tad, jo tā kā, nu savādāk man bija, man pat nevajadzēja čurāt, bet tā kā likās, tā kā, es nevaru iet uz tās skatūšu. Rituāli jau visiem ir, ja nu, piņemsim par Nadālu, ja viņš vienmēr pirms mača ieklausās, mūzika, ja tā kā un sev tā kā uzvēl kaut kādā tur stāvoklī, pieņemsim, Novaks, ja viņš ir, nu, Novaks vispār ir interesants tāds piemērs, ja tāpēc, ka es viņu pazīstu jau ļoti sen, mēs viņu kopā trenējāmies Vācijā, viņš tikai pa gadu vecāks, tā kā mēs principā zināmā mērā tur augām kopā un spēlējām par tiem bērnu jauniešu turnīriem, un Viņš ļoti izmainījās uz labo pusi. Viņš man no sākuma manā karjeras laikā vienkārši nu, naturāli nepatika, ja, tāpēc, ka man nepatika viņa nu, tā enerģija, ko es no viņa sajūtu, ja, tā kā, un arī ģērbtuvēs viss. Nu, viņš nebija ļoti, ļoti mīlēts tā kā, tenisists tieši ģērbtuvēs, ja starp spēlētājiem. Viņš ļoti izmainījās un man liekas uz labo pusi, tāpēc, ka viņš saprata to, ka tā kā viņš bija jau pietiekams augstums sasniedzis, ja viņš saprata to, ka tā kā, nu, ir arī dzīve bez šīs te pasaules, ja ir arī dzīve tā kā pēc tam, un tu gribi attiekties pret cilvēkiem ar zinām cieņu, ja ar zinām, nu, kaut kā, ja tu var palīdzēt, tad palīdz. Nu, tā kā viņš ir ļoti aizgājis tajā virzienā, kurš man ļoti simpatizē, man ļoti, ļoti patīk, un tāpēc es viņu, man tā attieks pret viņu ir ļoti izmainījusies, jā, par šiem tagadiem. Klau! Vāc! Basketbolā spēles sastāvdaļa ir trash talks. Tenisā arī ir kaut kāda paņēmiena, kā tikt otram galvā pirms spēles, un varbūt ir kaut kāda piemēra? Ir, bet ir tā zināmā tā etiķeta un tā džentlmenis. Tas ir, ja, un tu tā kā negribi droši vien būt, jo tenisā kā ir, ja, tu ar visiem tiem spēlētājiem, tu pieņemsim tas top 100 spēlētāji, ja tu principā ar viņiem jūs esat viens tāds liels tāds ceļojošais. Ceļojušies cirks, kur vienkārši kopā visi dzīvo, kopā katrs, visu laiku tu esi tā kā kopā. Ja? Un ja tu būsi tāds pilnīgi tāds, kurš tur visu tur treštulkos un tā, ja nu, tev vienkārši tā sadzīve, tad bez tā, nu, tev vienkārši, nu, okei, okay, nu, tad tu savā tādī mazajā komandiņā tur būs nost, bet, nu, tāpēc, nu, zināmā mērā, jā, tu negribi tā kā galīgi izsrīt tas pats Kirgios, ja principā viņam jau ir, ar lielāko daļu spēlētājiem ir labas attiecības, ja tā kā, okei, okay, viņi visi saprot, ja, ka viņš ir bišķiņ tāds, varbūt, citādāks, jā, bet, bet ir okei, okay, viņš arī tur nepārējais, viņš dažreiz tur pārgāja kaut kāds tur tos, ka viņš tur sāka tur kaut ko apsaukāties, ja, bet, nu, arī, es domāju, ka viņi tur pēc tam izrunāja un bija okei. Okay. Tā kā tas ir, zināmā mērā, tāds, tas, tā viena puse, bet ir, teiksim, arī otra puse, ka tu zini to, ka, nu, vienkārši piemēru, spēlēja tur Zviedrijā pret bija tās poļu spēlētājs Jerži Janovič. Viņš bija pieteikami labs, viņš tur, man liekas, viņš bija pusfinālā Vimbuldonā vienreiz. Viņš bija traks, ja, un es sapratu to, ja, ka, ja es viņam kaut kādā brīdī kaut ko pateikšu, ja, nu, tad viss, tad mači vinnēts. Un es atradu pareizu brīdi, kad kaut ko pateikšu, tas bija trešajā setā, es uzsarvēju, man liekas, viņam sēru no apakšas. Nu, tādu, ne pat no augsta, tas ir tā kā pilnīgi tā kā tāds necieņas, tā kā tāds, tāda izrādīšana jau uz laukumu. Un tad viņš nokļūdījās, un tad mēs gājām garām, un es viņam tā kā vēl kaut ko, es neatceros, ko es viņam pateicu, bet es viņam kaut ko pateicu. Nu, no sērijas ir komon, nu, tur kaut ko, un viss. Un viņš aizpildēja pilnībā, ja. Nu, tā kā ir kaut kāda paņēmiena, ja, kas varbūt, nu, nav ļoti sportiski, kaut gan, kas tas, nu, ko tas nozīmē, jā. Man vēl viens jautājums palicis par mentālo un par psiholoģiju, tad tu esi, nu… Tev viss kārtībā. Tev viss labi. Tu esi ļoti pieredzējis spēlētājs, jā, un vai tu pirms lieliem mačiem uztraucies un kā tik galā ar uztraukumu? Kā tu pats esi kontrolējis to uztraukumu, lai nenāk paslikt? Nu, protams, ka uztraucies, bez tā jau īsti nevar. Man liekas, ka, ja tev kaut kas dzīvē ir svarīgs, tad tu viennozīmīgi uztrauksies. Un ir vairāk, man liekas, veidi, kā tu var to uztraukumu kaut kā mē. Un atkal, katram viņi ir savu, ja es esmu izmēģinājis savus karjeras laikā daudzas visādas. Gan tehnikas, gan paņēmienas, ja, gan meditācijas, vizualizācijas, ja, tur, nu, visādi veidi, un vienkārši paņēmis es to no tā milzīga apjoma, kas man tika dots, ja, vienkārši kaut kādu savu tā kā tādu schēmu, kā es varu optimāli pieiet pie mača. Ok. No, tev, kā tu tiec galā pats ar uzmanību, tev atdzīvē kādreiz? Es cīnums jau palieku, ja? Vecīt, es netiek galā uzmanību.
es vienkārši sapratu, ka nu, par stand-up izrādēm, nu, es tā kā klausījos, kā runā 50 gadus profesionāli stand-up komiķi, viņi teica, uztraukums nekad nepāries, un man tas besī. Un tad es vienkārši arī sapratu to, ka uztraukums ir daļa no tā, ka tu, un es vienkārši tā kā pieņēmu to, kad, un pārvēru to, ka tā kā, hei, nu, ja nebūs uztraukums, tev nafigas, nu jā, kad es to vienkārši paņem kā tādu, kad vajag izmantot to uztraukumu. Uztraukums savās, nu, tajos mēros dozās nāk par labu, bet ja viņš aiziet vairāk, tad jau nenāk. Bet labi, skaidrs. Ejam. Sapratām. Ejam māksla un literatūra. Māksla, kultūra, literatūra. Tā ir jūsu tēma, tu jūs varu savā starpā. Tā ir vispār nav? Es varu paklausīties. Nu, nē, nepajautā, tāpēc, ka no otras ģimenes puses, no mammas puses, Mamma Milena Gulba Kavace ir aktrise, un viņas tēvs ir, nu, protams, arī leģendārais aktieris, scenārists un filmu režisors Uldis Pūcītis. Un, labi, pie Wikipēdijas tagad toču neiešu pie kaut kāda Wikipēdijas fakta, kad tev vārds Ernests ir dots par godu Ernesto Hemingvejam, vai tas arī ir? Nu, darīja, jā. Nu, darīja. Ļoti interesanti. Un, vai zināji, Rudolf? Jā. Es domāju, kad es zināšu. Vai zināji, ka Ernests Gulbis ir, Ernests ir arī bijis aktieris 98. Gada 4 sērijas spēlfilmā Izpostītā ligzda. Ligzda, jā. Es pat vēl kaut kad man salīdzinoši nesen kaut kādi screenshoti vai kaut kas izlaca par šo kaut kur nesen, jā. Un pirmais jautājums būs tāds, var arī nebūt, bet kāds ir tavs tuvākais mākslas izpausmas veids, ja neskaita sportu? Vai tu kaut ko, es nezinu, vai tu patīk arī ar mākslu nodarboties kaut kādā ziņā, kaut kādā virzienā? Es varu pastāstīšu nedaudz par to interesants moments Izpostītā ligzda tieši tagad. Man liekas, bija kaut kādi tagad, es varu sanāt, mēnesi atpakaļ. Un pa televizoru sāk rādīt, un pirmo reizi es parādīju. Pa televizoru sāk rādīt, jā, pa LTV. Kad tik nav uz lieldienās? Man liekas, lieldienās. Lieldienās rādīja, un tieši mēs bijām mājās ar bērniem, ar savu man meitai 5 gadu dēlam, 3,5. Un tad pirmo reizi, tā kā viņi redzēja mani ne uz tenisa korti, un mēs rādījām, tā kā es kā mazais Ernests, man vēl mana mamma spēlēja manu mammu tajā. Seriālā ekranizējumā. Laikam tas ir, tas ir daudz sēriju filmu, spēļu filmu. Jā, nu tā kā mēs to nostājāmies, jā, bija interesanti. Man tās atmiņas arī tur... Atmiņas ir ļoti pozitīvas palikušas. No tā vienīgais, ko man vecatāvs apsolīja un neizdarīja, tas, man liekas, bija vienīgais, ko viņš man apsolīja un neizdarīja. Lūdzu pūdzītas arī. Jā. Bet tas bija tā kā tāds solījums varbūt manai mammai, ka viņi par filmēšanos man piesolīja 75 lats. No 75 latiem es neko, bet nē, bet tas joki, ja, bet vecās man vienmēr, viņš vienmēr tagad nāca pie mums ciemos, viņš vienmēr tur uzprasīja, ko tā kā man atvest kāds dāvans, tā kā vienmēr bija ļoti uzmanīgs un nu, jā, es zinu, ka viņš man ļoti mīlēja un jā, tās attiecības mums nebija varbūt ļoti tūs, tāpēc, ka nu, viņi izšķīrās ar manu vecumām, ja tad, nu, aizgāja tādi. Ceļi šķirti, bet, nu, jebkurā gadījumā tās attiecības, pat no attāluma viņas bija tūs, ja to tā var tā pateikt. Nu, un kā tev pašam ir vispār literatūra māksla? Ko tev patīk lasīt? Vai tev ir kāda mīļākā literatūra? Vai ir kāds darbs, kas tev ir iedvesmojis sportā? Vai lasāmais gabals vai kaut kādu mākslas darbs? Vai... Zini kā, ir tā, ka piemēram, tā kā ir kaut kāda nozīmīga turnīra, ja pieņemsim, ja mēs pieņemsim Grand Slams, tad Grand Slam laikā principā lasīt ir praktiski neiespējami. Tāpēc, ka nu, nu, tev vienkārši tas ir, Grand Slams tas ir kaut kas ļoti īpašs, ja, un tev pieņemsim, ja tie mazākie turnīri ir tādi, nu, nu zināmā mērā, tu viņus var uztvert arī kākos treniņu turnīrus un tā, sagatavošanas, tad Grand Slams ir kaut kas cits, un ja tu tur pieņemsim, mēs divas nedēļas, tad tu esi, ja mēs runājam par uztraukumu, tad tev uztraukums ir no pirmās dienas līdz pēdējai, un tev viņš nemazinās it nemaz. Ja tu tā kā pēc uzvarētu maču, tev varbūt nedaudz atlaiž jau skot pusstundu vai stundu, ja, bet tu saproti to, ka tev pēc dienas jāspēlē nākamais mačs, ja, un tev tik un tā ir tas spiediens. Un lasīt zem tādas spiediena man vismaz bija ļoti grūti, tieši otrā tā kā vienīgais, ko es varēju darīt, tā kā ir aiziet kaut kādās vakariņās, apstīties kaut kādu ļoti vieglu filmu vai seriālu, ja, bet noteikti neiedzināties kaut kādā tādā nopietnākā literatūrā. Bet ar sportu ir tā, ka tev ir samērā daudz brīvā laika. Nu, tā, ka tu esi tīpaši tenisā, ka tu esi viens pats ar sevi. Viens pats ar sevi tieši viesiņas numuros, ja, vakaros, ja, tā kā, un tev ir vienkārši daudz brīvā laika.
Un skaidrs, jā, ka nu, man gan tēvs, gan mamma viņi ļoti, ļoti mīl lasīt. Un jā, par Hemingveju, nu, tas varbūt ne konkrēti dēļ viņa, ja, bet Hemingvejs bija viens no rakstniekiem, kurš viņam bija ļoti tūs un mīļš, jā, kaut kā tā sakrit. Mēs arī, man dēvs sauc Čārls, un viens no iedvesmas savotiem mums ir no Čārls Pukovski, no rakstnieka. Tā kā nu, man sievai viņš nenormāli patīk, jā, un tad viņi man iedeva viņa grāmatas, jā, tā kā man viņš arī patika, viņi tā teica, nosaucam par Čārls. Ne pa godu viņam, jā, bet nu, kaut kā iedvesma no, tā. Tas ir normāli. Tā kā viens no rakstniekiem, kurš uz mani rastājas, viena no vislielākam iespaidu, tā kā, iespaidu ir Peļēvins. Krievu rakstnieks, īsti neviens nezin, kā viņš izskatās, tur ir kaut kāds bildes internetā un kur viņš dzīvo un tā. Bet viņš ir šobrīd dzīvojuši aktieris? Fuj, rakstnieks. Jā, viņš vēl joprojām rakst, jā, nu, to, ko es biju sācis teikt, ja, ka, ja tu, pieņemsim, uztver lietas kaut kā savā, teiksim, šinītē, prizmā, ja, rāmī, jā, tad viņš tev vienkārši iedod kaut kādas iespējas padomāt par lietām pilnīgi savādāk, un tev sanāk ir kaut kāda papildus tā kā atzara, kur tu var novirzīt tā kā, un pa kādām lietām domāt. Nu, tā kā man tas diezgan svarīgs rakstnieks, viņš arī rakstīs ir par tām lietām, kas man ir vienmēr interesējušas. Man ir interesējuši vienmēr tā nesenā vēsture. Man nepārāk interesē vēsture, kas ir tur 100-200 gadu atpakaļ. Nu, nevis neinteresē, bet vienkārši nu, man vairāk interesē, teiksim, vēsture, kas ir 30-20 gadu. Tā ir vairāk ietekmējis vienkārši tavu dzīvi. Jā, tas pēc padomju savienības vis tas laiks, jo viņš tajā kontekstā arī tur raksta daudz ko un tā. Tad vēl viens rakstnieks, kurš man arī ir ļoti man ietekmējis un ko principā es pat daļēji varēju lasīt turnīros, Karls Kastaneda, un viss viņa grāmatas tur ir, teiksim, bet tas ir pilnīgi kaut kas cits, ja tas ir par tādu, nu, es nezinu, vai es dzirdējuši pa Kastanedu, bet viņš raksta tā kā savus sarunas ar savu tā kā skolotāju, guru, un tas viss ir caur tādiem psihodēliskiem piedzīvojumiem Meksikā, kur viņi lieto pejotus un tādā veidā kaut kāds. Okay. Tur un tās atziņas vienkārši ir tāds, nu, jā, manuprāt, ļoti fundamentāls un dziļas. Un tad ik pa laikam, jā, kaut ko tur vieglāk varbūt palas. Tad man bija kaut kāds periods, tā ka man tur bija iedošu kaut kāds filozofiskos teksts lasīt. Tur man tās, viņš tajā ļoti iedziļinājās, un viņš man ik pa laikam visās tur sūtīja. Tur gan grāmatas dāvina, gan un tā. Un es, piemēram, ko es noteikti ieteiktu jauniešiem palasīt, ja tas ir nebaidīties no tiem filozofiskiem tekstiem, no tā paša Platona, ja, ja es pieņemsim lasu aprakstu par viņu, ja, tad man liekas, nu, ka tur ir tāds kosmos, ja, ka es tur vispār neko nesapratīšu, ja, tur vienkārši pas pilnīgs. Un tad es paņēmu to tekstu, tos dialogus vienkārši pats lasīju, un es gūju patiešām lielu baudu vienkārši tos lasot. Jo, nu, nevēlēt, viņi ir tik ilgi saglabājušies aktuāli. Jā, viņi skaidrs, ka tu var analizēt tur visu daudz dziļāk un tā, ja, bet vienkārši tī ir izlasīt, lai tu ir kaut kāds priekšstats par to, es to ļoti iesaku, jo tur patiešām ir apspriest tāds, nu, fundamentāli, man liekas, svarīgas lietas. Nu, kaut kā tā. Jā. Vai mēs varam gaidīt no tevis arī kādu grāmatu? Pats uzrakstīs ar otrās kādās. Jūs man jau tā, ka nav pierunājot uz podcastu. Tev ir tas komandas jautājums? Nē, es droši. Biju pirms komandas jautājums. Es vienīgo reizi, kad vairāk domāju par tavu vecstāvu. Es skatījos tādā, nu, man ļoti patīk filmu Četri balti krekli, jebšu, kā viņa elpoja dziļi laikam, ja. Un Latvijā ir viens aktieris, ja jūs kādreiz ģimenei izlemiet par vecstāvu taisīt filmu, par vecstāvu dzīvi, rekord, aktieris Raimonds Celms. Viņam ir jāspēlē jūsu vecstāvs jaunībā. Viņš izskatās, man liekas, tā kā Uldis Pūcīts filmā Četri balti krekli. Jā, es tā kā, ja tā pielieku, viņam tur tas viss frizotas skatiens, viņam augums ir līdzīgs. Tā kā, nu, tā kā Uldis Pūcīts filmā. Es pats nospēlēšu savu vecstāvu filmā. Pats spēlēs, jā? Ok, labi. Tad, Raimonds, sorry, tev nebūs. Es tev gribēju darbiņu dabūt. Es zinu, kā iet aktieriem, bet nu, vislāk. Nu, man ir vēl pēdējais, jā, par literatūru mākslas jautājums. Savā laikā, kad Džokovič izlaida to Serve to Win, baigi uzsprāga tā grāmata. Jā. Ļoti uzsprāga, jo viss sāk, nu, man pirmkārtām, kad izlaida Džokovič to grāmatu, man bija jau tādas asociācijas tenis, Džokovič, bezglutēna diēta. vai tev pašam, vai tu pats vari iesmēģinājis bezglutēna diētu, un kādas ir tavs bijušas karjeras laikā, vai tev bijušas diētas, es pievērstu tam uzmanību vai nē. Vienā intervijā tu smējoties arī teici, jokojoties, ka tev ir gluten full diēta.
Es esmu izmēģinājis visu, ja, gan bezglutēna, gan tur tikai proteīnu un ir ļoti daudz kaut kā. Bet tas, ko es jau minēju mūsu sarunā šodien, ka tas viss ir tas jumts, ja, tas pilnīgi tas gala kaut kāds tās mazās nianses, ja, kuras tev var palīdzēt sasniegt kaut kāds tur tās pusprocentu vai procentu tur pašā augstākā līmenī. Te, ka tu Tev jādomā par tiem pamatiem. Ja, kā, un man liekas, ka viss tās grāmatas forši, ka viss tas ir forši, ka viss tā informācija ir. Ļoti labi, ka tu vari dzīvot vienkārši veselīgi dzīvesveidu, neēst tur kaut kāds tur ar cukuriem pilnkot barību un tā. Viss tas ir forši. Ja, bet ja tu pārliek lielu akcentu likstam virsū, ja ir īpaši tur bērniem un jauniešiem, nu, nevajag, lai viņi pārdeg, nu, lai viņi nedaudz izbaudi, ja to pašu procesu, ja, lai viņi nedaudz izbaudi treniņus, turnīrus, lai viņi, ja tev būs visi, tev ir jāēd tas un tas, tev ir jādara šitas, tev ir jāiesaldz, jāatsildās, viss tas ir jādara, skaidrs, bet dozēti. Nu, tad pirms noslēdzošā komandas jautājuma vēl viens jautājums. Ernest, kāds ir bijis tavs lielākais izaicinājums karjerā? Nu, nē, tāds, protams. Uzvarēt spēles, piemēram. Nē, nu es pat lielākais nav bijis tāda viena, kaut kā man visa tā karjera pagāja tādā vienā tādā lielā tādā vilnī. Nebija tāda kaut kāda liela tāda viena izaicinājuma. Skaidrs, ka man vienmēr bija mērķis iekļūt top simtniekā. Ok, nu tu tiec top simtniekā, nu ok, tur, nu, tu tā, nu mērķis sasniegs. Tu jau, tā kā tu sasniegs to mērķis, tad bieži vien ir tāda, nu, var teikt, kaut kā tukšuma sajūta, un pēc to mērķi sasniedz, nu, kas ir mainījies, tā kā, nu, vai ir kaut kas mainījies, nu, nepārāk, tā kā, nu, ejam tālāk, ja, tā kā, nu, 50, 20, man liekas, ka tie mērķi, ja tu viņus apzīmē ar kaut kā tur vietu rangā vai kaut kādu noteiktu naudas daudzuma kontā vai tur kaut kā tur sekotāju skaitu vai vēl kaut ko, ja, nu, tad tie mērķi, viņi tev nepiepildīs, ja, man liekas, ka tu vienkārši tu dari to, kas tev patīkam, tu tici, ja, tā kā, un pilveidojies kā cilvēks, un tas ir tas galvenais izaicinājums, kā vienkārši, nu, būt maksimāli laimīgam gan savā dzīvē, gan viņu padarīt maksimāli patīkam saviem apkārtējiem cilvēkiem, tas ir tas galvenais, un tāds banāls frāsts, nu, bet tas tā ir, man liekas, jūs to... Un tas dienas beigās ir svarīgi ar topsim. Nu tā. Topsims nav. Jā, nu tā. Nu tad noslēgumā ierastais segments, jautājums no komandas. Mēs parasti uzdodam... No kuras komandas? No Rīga komandas. Parasti basketbolistai treneri, nu, izvēlās jau anonīmi, jo šie jautājumi ir tādi, nu, tādi... Kā kurreiz? Jā, kā kurreiz brīvāki. Bet šoreiz jautājums no komandas. Vai tā ir taisnība, ka reiz, ka Zīno vienā vakarā nospēlēja pusmiljonu? Un kā tev patīk atpūsties? Nē, nu tāds bija pilnīgs muļķības. Tas bija vienkārši... Nē, bet tas ir tāds, tas žurnālistisks marazms tādā augstākajā pakāpē. Tur bija, apmēram, man bija preses konference, beidzās preses konference, un man vienkārši pienāk klāt Džeks, kurš pat tur īsti nebija žurnālists. Ja? Ernest, kā tu, jo tāpēc, kad bija, man liekas, preses konference, pateica to, ka kā tu nosvinēji tā kā pusfināli. Ja es teicu, es aizgāju tur uz kazi, nospēlēju bišķiņu blackjack, ja tur ar čomiem kaut ko tur aizgājām vakariņās, un tā, viņš saka, tā kā, cik tu zaudēji? Tā kā, un es viņam vienkārši uz šitā te, ejot garām, visu zaudēju. Un visu. Un nākamajā dienā, ja, apmēram, tur gulbs pazaudējis pusmiljonu kazi, nu tā kā, es ļoti stipri cienu to, cik es daudzas laika un spēks ieguldījis, lai naudu nopelnītu. Un es viņu noteikti nenotriekšu kaut kādam debilā kazino, ja? Vienā vakarā. Nu, tāpēc, jā, tas ir tā nav taisnība. Nu, ļoti labi. Jā. Uz tādas nodas arī beigsim. Kliedējam baumas un viss. Jā. Paldies, Ernest, par sarunu bija brīnišķīgi. Paldies. Klausītāji, skatītāji, jā, ieliekojiet šo sēriju, padalieties un turpināt sekot līdzi un atbalstīt VF Rīga komandu. Jā. Tiekamies nākamajās epizodēs.